Nekustamā īpašuma pārvaldīšana ir viena no mūsu uzņēmuma svarīgākajām pamatnodarbēm. Mazāk kā 3 gadus atpakaļ izveidojām nekustamā īpašuma portfeļu pārvaldi. Un ir izveidojusies izcila komanda, kas ikdienā pārvalda īpašumus un sniedz mūsu klientiem un nomniekiem milzīgu atbalstu. Tāpat mēs spējam šo te novērtēt darbu ar mūsu klienta apmierinātības indeksu. Tāpēc gribu pateikt paldies mūsu izcilajai komandai, izcilajiem nekustamā īpašuma vadītājiem par viņu attieksmi, par viņu atbalstu, par viņu sniegumu šo te gadu laikā. Man objekti kopumā ir ap 80, bet galvenie objekti atrodas Rīgā, kas ir tiesību sargu birojs, kur mēs esam šobrīd, un arī ekonomikas ministrijā Brīvības iela 55. Nekustamo īpašumu vadītājs skatam ir jābūt vērstam uz 3 pamatlietām, kas ir finanses, īpašums un klients. Un prasmīgi saliekot šīs 3 pamatlietas kopā, tiek nodrošināts augsts pakalpojumu līmenis, apmierināts klients un valsts nekustamo īpašumu kā uzņēmuma attīstība. Mana atbildībā ir 42 ēkas, tā skaitā nekustamais īpašums Čiekurkalnā, kur atrodas iekšlietu ministrija. Es nodrošinu klientu attiecību vadību iekšlietu ministrijai un tās padotības iestādēm, kuras nodrošina 1/3 no kopējiem GNI nomas ieņēmumiem. Mums, kā nekustamā īpašuma vadītājiem, ir jākomunicē ar klientu tā, lai viņi vienmēr saņemtu sev nepieciešamo informāciju. Arī gadījumos, ja kaut kas nenotiek pēc plāna. Viena no GNI vērtībām ir kompetence, un mums ir jāspēj klientus konsultēt un dalīties pieredzē arī par citiem ar īpašumu pārvaldību saistītiem jautājumiem. Manā atbildībā ir tāda īpašuma kā Talēs iela, Lomonosova iela 9 un Muitas kontroles punkts Rīgā. Mani lielākie klienti ir valsts ieņēmuma dienests un valsts probācijas dienests. Mūsu darba galvenais rezultāts ir apmierināti klienti un labi īpašuma finanšu rādītāji. Manā pārziņā ir aptuveni 50 objektu, kas izvietot galvenokārt Rīgā, bet ne tikai, arī Zemgalē. Kā lielākie klienti man ir Veselības ministrija un Labklājības ministrija ar visām tās padotības iestādēm. Viens no nekustamā īpašuma vadītāja galvenajiem uzdevumiem ir rast kompromisu. Lai klients būtu apmierināts, nekustamais īpašums pienācīgi apsaimniekots un nī darbības šā visa rezultātā būtu rentabli. Esmu nekustamā īpašuma vadītāja, kuras ikdienas darbs ir ar uzņēmumā lielāko un nozīmīgāko klientu, kas ir kultūras ministrija un tās padotības iestādes. Un atbildībā ir 105 adreses visā Latvijā un tādi nozīmīgi objekti kā Pulka iela, muzeja krātuves, Rīgas bieža doma laukumā, tieši tāpat arī 3 brāļi, kas ir Rīgas vizītkarte. Mūsu ikdienas darbā ir ārkārtīgi svarīga sadarbība ar citiem kolēģiem, kā uzturēšanas pārvalde, attīstības pārvalde, finansisti, juristi. Tikai kopā strādājot un sniedzot viens otram atbalstu, mēs varam celt šo klientu apmierinātību. Manā pārziņā ir VNI un Finanšu ministrijas īpašuma esošie objekti Rīgā. Kā viens no objektiem VNI īpašuma esošais ir Teātri iela 9 un Meirovīdz bulvāri 14. Tā skaitā es atbildu par klientiem, kas ir Izglītības un zinātnes ministrija, Berek Office, Centrālā vēlēšana komisija un vēstniecība. Nekustamā īpašuma vadītāja viens no galvenajiem mērķiem ir nodrošināt pozitīvas un ilgstošas nomas attiecības ar klientiem. Ikdienā strādāju ar tādiem klientiem kā Latvijas Republikas prokuratūra un ārlietu ministrija. Manā atbildībā ir īpašumi ne tikai Latvijā, bet arī ārvalstīs. Svarīgi, lai ne tikai mūsu pārvaldītajos īpašumos klienti būtu apmierināti, bet arī paši īpašumu godam reprezentēt gan Latvijas valsti, gan uzņēmumu kopumā. Manā pārziņā un atbildībā ir apmēram 30 publiskā sektora klienti un ap 40 nekustamā īpašuma adresēs esošās būvas un zemes. No tiem nozīmīgākie ir Rīgā, Brīvības bulvārī 36, Citadels iela 1, Rāņu bulvāris 4, Brīvības iela 68. Nekustamā īpašuma vadītāja ikdiena ir saistīta ar neskaitāmiem izaicinājumiem, ar spēju saglabāt gribaspēku noteiktā mērķa sasniegšanā. Un tas nav viegli, jo jāvērtē klienta vēlmes un iespējas tās īstenot gan finansēs, gan arī laikā. Esmu nekustamā īpašuma vadītājs Vidzemes reģionā. Manā pārvaldībā ir nekustamie īpašumi 11 pilsētās. Mani svarīgākie klienti ir Latvijas Nacionālais arhīvs, Latvijas Republikas prokuratūra, Turaidas muzeja rezervāts un daudzi citi.
Reģionālā nekustamā īpašuma vadītāja uzdevums ir risināt situācijas, kas saistītas ar nekustamo īpašumu un klientu vajadzības ātri un efektīvi reģionāli uz vietas. Esmu mazs zobratiņš nekustamo īpašumu vadītāja ikdienas darbā. Es atbalstu, palīdzu visiem kopā un katram atsevišķi, lai mēs kopā visi sasniegtu mūsu pārvaldes mērķus. Mana atbildība ir 73 nekustamie īpašumi Latgales reģionā. Noteikti nozīmīgākie no tiem ir robežu kontroles punkti uz Latvijas ārējās robežas, no Vientuļiem līdz Silenē. Šobrīd mēs atrodamies Daugavpils cietoksnī, kur ir izvietota Valsts policijas Latgales reģionālās pārvaldes administratīvā ēka, komandanta iela 7. Nekustamā īpašuma vadītājs ir tā persona, kas klientam, nomniekam saliek kopā puzles gabaliņus, un kas kopumā veido vienu lielu attēlu valsts nekustamie īpašumi. Valsts nekustamajos īpašumos esmu atbildīgi gan par strateģiskajiem klientiem, gan par VIP objektiem. Tajā skaitā valsts prezidenta kancelēja ar objektiem, kuros viņi atrodas, Rīgas pils, Jūrmalas rezidents un dzīvokļi, kuros atrodas prezidenti. Tāpat arī esmu atbildīgi par Finanšu ministriju un Tieslietu ministriju un tās padotības iestādēm, kā arī vairākiem nekustamiem īpašumiem Rīgā. Nekustamo īpašumu vadītāji ir kā vecāki saviem nekustamiem īpašumiem. Viņi saskata tos no citu skatu punkta. Viņi redz attīstības iespējas, viņi redz, kā īpašumu padarīt ilgtspējīgu, lai arī turpmāk šie visi nekustamie īpašumi kalpotu visai sabiedrībai kopumā.